Latvijas iedzīvotāji ar COVID-19 joprojām slimo un izplatās arī jauns omikrona paveids, tā sauktais XBB tips. Bet apgalvo to, ka tūlīt tuvojās kāds jauns vilnis un būs kārtējās bažas par to, kā tad varēs piepildīt lūk visas tās vēlmes, lai katrs būtu aprūpēts un lai slimnīcām nebūtu atkal pārslodz, par to būtu pāragri spriest. Šobrīd ir jauna COVID-19 testēšanas kārtība. Tagad tā noteikti starp slimnīcās un ārstniecības iestādēs uzņemtajiem pacientiem ar elpceļu saslimšanām vai aizdomām par COVID-19 infekcijas risku. Tāpēc ir grūti salīdzināt datus ar iepriekšējo gadu. Ja mēs skatāmies nedēļu pret nedēļu, tad, protams, tie procenti pēdējās divas nedēļas ir gan pagājušajā, gan aizpagājušajā nedēļā ir gadījumu pieaugums, bet ir arī testēšanas apjoma pieaugums ir bijis vairāk pacientu testēti. Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīcas Talsu filiāle ir gatava brīdim, ja saslimušo skaits augtu. Šobrīd kopā ar infekcijas nodaļu Ventspilī slimnīcā atrodas 5 COVID-19 pacienti. Pēdējo divu nedēļu laikā Talsu filiālē vispār nav neviens no šiem COVID-19 pacientiem reģistrēts arī uzņemšanā, jo uzņemšanā mēs testējam visus pacientus, kuriem ir augšējo elpceļu saslimšanas, testējam gan uz gripas, gan uz COVID infekcijām. Mums ir arī aprīkojums, mums ir viss nodrošināts tā, ja ir kaut kāda šī atkal draud par šo pandēmiju vai šo infekcijas izplatību lielāku, tad mēs varam droši stāties viņai pretī. Turpinās iedzīvotāja diskusija par vakcīnu nepieciešamību un izmantošanu. Tomēr manāms, ka iedzīvotāja ir infekcijas slimība ir pazīstami un krietni samazinājusies sabiedrībā esošā neziņa un panika. Es esmu pats jau 4 reizes spricējies, gaidu 5. reizi rudenī, tā kā es esmu pozitīvi noskaņojies, sadzīvoju ar visām. Spricējos arī pret gripu, kaut gan ar gripu slimoju, Covid patreiz neesmu. Bet jāpieņem tas, kas ir, ko patreiz zinātni izgudrojis. Mums viss dzīvāk saskaņotā domām. Ja domāsim, ka būs, tad būs, un ja domāsim, ka nebūs, tad nebūs. Un vajag vitamīnus uzņemt visu, ko daba dod. Mūsu dārzi dod ķiploki, vispārie sulas, un neviens vīrus nebūs. Speciālisti uzsver, ka jaunais omikrona tips XBB ir infekciozāks nekā iepriekšējie vīrusi. Tomēr Latvijā pieejamās vakcīnas spēj cīnīties arī ar šo paveidu. Tāpēc ir joprojām aktuāls jautājums ir par vakcināciju, īpaši tas ir hroniskajiem, tātad pacientiem ar hroniskajām dažādām saslimšanām senioriem. Saslimušie gadījumi, kas mums ir reģistrēti, ir būtībā lielākā daļa pacientu, kas ir nevakcinējušies vai piemirsuši par to. Svarīgākais esot turpināt ievērot higiēnas prasības un saprātīgi distancēties, kā arī sagatavoties pavasara vīrusa sezonai. Ārsti iesaka kontaktēties ar savu ģimenes ārstu, cilvēku, kurš vislabāk pārzina katru iedzīvotāju veselības situāciju un spēs izvērtēt un dot labākos padomus, kā rīkoties. Jārēķinās ar to, ka COVID-19 gadījumi turpināsies un iespējams, kad lielāks vai vairāk saslimšanas, mazais vilnis būs vērojams arī tuvākajos mēnešos un vasaras mēneši nebūs izņēmums. Protams, ka pateikt to vai maijā, vai jūnijā, jūlijā, augustā vai rudenī būs milzīgi tādi lieli izrāvieni attiecībā uz jaunajiem omikrona tipiem, to vēlreiz es saku, ir pāragri spriest. Arī Eiropas slimību profilakses un kontrolas centra un Pasaules veselības organizācijas dati un provizoriskie modeļi pauž piesardzīgas prognozes un speciālisti uzsver, ka lielā mērā tās atkarīgas arī no iedzīvotājiem, kā sabiedrība ievēros higiēnas normas, vakcinēsies un sargās savu veselību. Sanita Liepiņa, Tie Volanda, Terēze Matisona, TV9 Pakalni.